Labi, Gunter, pasties. Redz, tā mēs taisām šķūnīt. Sagatavojam dielīšu. Par to materiālu, kas tur ir. Šeit jau dielīšu brusiņi ir. Brusiņi. Un tur. Ok. Un es šeit sagatavoju tebuks šeit dārzā. Mums jau arī ir. Tāzmēr, bedres izrakts 10. Un te būšu tāds stapiņos jūtīšu. Un tas dzelzs. Tas ir divi dzelži. Es 6 cm, 6 mm, 40 cm garumā, pus betonā. Staps ir metri garš. Ibērs apušālā grāna tiebērs. Un man tas, tev būs pildīts, mēram, vēl par kādiem. Kā 40 cm būs pildīts jau. Tā, tā arī. Čāskim šitās jau izmantoju stabus vai žogu taisīt. Tagad, var teikt, pārstundā kā iebetinies. Grāns čupreku ir. Arī vienkāršies, no pagājušajās pēdējās secinēja, kad šitie būtu buķi ļoti smagi. Vienkārši vajag, būs ķēris kāds 4. Jā, gāž iekšā. Nebūtu smagi tālu jānes uzreiz tur, kur viņu paredzētu. Bet nesim. Pat tā. Tas arī būtu viss. Te tādu kaudzīt. Var teikt, viena trešdaļa var teikt nolaist ir. Vai palikuši divas trešdaļas. Tas līnests. Viss numizo maliņas, kur ir kaut kur apmalīt. Rūšu notiet, un pēc tam nesu turie. Pēc tam es turie nesu. Krāsu. Tā. 4 stabiem. Nu, lūk. Tā, 4. 7 vakarā. Tā, vakar pirmdienas izlēju, tāds divus izlēju, īpaši pusdienu tikai pastrādāju, īpaši neko nedarīju vairāk. Bet šodien, otrdien, es ielimiņoju 5 stabiņus. Un te, pie bedres sagatavots, un saliet tikai ielimiņot. Pagāju bišu laiciņu pēc. Stabiņus sasit līmeni, apkārt. Un tā. Un te bišķi citā būs jāpārok. Te bišķi. Un šis jāpabeidz. Šorīt atvērt, ne tik daudz jau palik. Sāk lietas likt. Man gāzīs. Pildīju, kā uzliku kārpu un uzbutinēju, ieliku dzielu šakšā. Ieliku tāds, un tāds ir tāds dzielu šakšā. Nē, tāds. Tā. Normāli. Tā, pirmdienas vakars. Kad noņēja formu sekundost, tā. To sagatavoju, izzāģēju gals, tur 5, tur vēl vien 5, sagatavoju tāds drūstas ar nolaidu, šitās sagatavoju, nu gruntēju, zāģi liet, un tāda fiška vienkārši. Rītā es domāju, ka es uztaisīšu, varbūt tās uztaisīšu karkasu, vispār šās stabas viss salikšu augstumā. Un likšu spāris.
Nu, es domāju, priekš uztaisīšu karku to, uz to stāvus salikšu 10. Varbūt vienu vai divus pārs uzlikšu. Divus pārs palikšu. Tā. Tik tāls ticis esmu. Sagatavojies esmu ar otram šitus. Šito iedrīgu zikšu. Steik. Sakā taisīt 30 grādi. Beigās uztaisīt 35 grādi. Šķu vairāk. Te 40 centra šķirba. Viņš 4x10. Tagad bija 4x10. Nu labi ir. Vieglāk būs montēt vienkārši, ja būs tik smags. Rītā, es domāju, uztaisīšu otru un pacelšu ap divus augšā. Šito pabeigšu, rītā pacelšu augšā un uzstiprināšu. Un tu otru samontēšu, pacelšu augšās. Tad taisīšu spārs. Un kaimiņu paiet trūkšanā. Beļpicinājas datums. Es no rīta gāju piketēt un tagad pa dienu saliku samontē šito kuļošo karkasu saskrūvē. Samontē visu lēņķu un tamīdziņu. Pieslēju stālu šito, kas bija vakar sataisīts. Un iebetinēju te pamatiņš tos betons iebetinēju tiekšu. Iebetinēju. Tā kā nu, normāli. Krūmīl. Īstenībā es kad rakstu tikai tādēļ, ka man vajag bateriju nosēdināt. Šī krūmīl. Locio. Kāpēc divas uzcēlu, ieliku krūst, divas krūstas, veiciņas ieliku. Rītā likšu spārus, šodien ceturtdiena ir. Tā darbs ir, kā tas viss izstās tālāk. Nu, parasti šķūnītis būs, ka māja. Šķūnas. Tā kā, nu tāds, būs normāli. Tā, tikko nulī, vēl līst, pērkons dzibens bija. Šodien no rieta bija pirmā Liepājas domas sēda, 21. jūnijas. Tā, tā ir augša. Es tev spārs lejā tur mēs saliek, spārs dažas uztaisa, bet jā, vien kaut kas palikt. Ā, nē, nu tu viņai nostarēji. Nu tā,
Friss kőkes. No, mindjárt itt a sparsz, vissz, szasziszt. Szöneglót. Á, szöneglós vissz a sparsz, mérsz. Bűs szaszkróves. Vissz. Ibe bűs szasz gyűjtel, pedig ez végig a végkassó itt beszok. Kokac vak. Tā, sestdiena. Puss pāris ielika pusi. Iebetinēju šito maliņu vēl iebetinēju. Te viss salik dzelžas salik. Viss uzpildīju. Sestdiena. Var teikt, pusdiena rītā. Rītā saliks. Ne, pirmdien saliks viss pāris. Un te tās stabas saliks vēl. Stabas viss saliks. Stabas saliks, sastiprinās un nostiprinās viss. Vakar. Vakar pabeidz spārs. Saliks viss spārs. Šodien bišķi tā arī. Vakar bija vēlāk, šodien bija vēlāk. Pusdienas laika te tikai atnāca. Līdz 7 strādāsim. Ir 11. Viss iegriezumiem. Tāds, ka tāds redzēt. Tāds iegriezums. Tāds iegriezums. Tāds gals. Tāds gals. Aš tādu kaut ko sūdīt. Nu, lai es sūdīju. Nekas. Ir tāds iegriezums, ka tā jā. Redziet, ir augšķiet. 34 grādi slipums. 26. jūnijas otrā diena pēc Jāņa. Uztaisījām šodien taku sasit. Sasit. Saved. Tā. Es paspēju tikai to galu to. Tos rustus saved. Augšēt uz turīt pārtaisīt. Sataisīt. Un tās šķērs liek baig maz. Bet nu. Es nofilmēju vai nenofilmēju, jeb trīts ir. Vakar urmašīnu saplietis, atvedu vecos skilnietis, ne boši, nu, skiliekšās tā. Viņi maz jādiegi, atkal jādiegi. Un tā ir. Būs krūzes šodien, mēģināšu salikt viss, ja tu tikai prasās krūzes saskrūvēts. Tajā dur jau uztais pēdējo. Un var taisīt, uzsitīšu. Reikas sastīšu apkārt. Un tā. Un var jumtu taisīt. Var jumtu taisīt. Varbūt šodien būtu sākšu jumtu taisīt. Rītā kā aiziet, kur būtu. Varbūt rītā taisīšu jumtu. Tā. Šodien saliekt šo šķērslīšu. Divus. Tās viss. Palikt prusis. Uzlikt bišķi smitāls, tā kā lietas liek gribēja, un tie līsti lietas uzlikt tādu. Pagaid jumtu. Nu, tā arī uz jumtu izrāpties arī var. Man vajag materiālu slikt arī. Un tā. Okei, tā. Tādā stilā. Šodien 9. jūlijas. Nedēļa bija plenērā mākslas. Tagad atsāksim strādāt. Tā, vakars. Esmu uzlicis augšu vienpus. Te būs pilnieklājumi. Te būs darbnieciņa. Otrā pusē būs mākšķunītis. Tur ir tarp dēļiem. Centriem 45, bet sap šķirpām kaut kā 30 cm. Un likšu ondulainu virsū.
Tā. Aviens jau ir jāņoks, arī 10 dienas es nebiju, var teikt. Nedēļam vēl bišķi. 9. Un jau visi gatavs. Tā apmēram. Šodien sopa parku un negaisu. Nu redzēsim. Pastījos jums cegumu, ko es gribu uztaisīt. Un tā. Labi, davai. Tā. Trešdien. Nē, septdien. Un paiet, ka domā, pindien nebija. Un jāies, ka domā, vakar bija 7. diena. Un tagad 7 nedēļas līdz. Es paspēju vēl to jumtam to kondensātu plēju uzlikšu, to ūdens neiedīkšā. Bet gājas labi. Pirmīgi gājas jūs labi. Tā. Ai. Tā. Kārtīgi te. Kārtīgi līdz. Tāpēc man te bija slapis, te ir bēgs kaimiņam. Bet man te dēļ vienkārši tā bija salīdzinās. Tā. Te jums ir uvīt visu kaut kā sals vienalga. Ja ne, tad tu man dēļ kludo. Tu man ir kludo dēļ. Te es sataisīju, te visu pašlīt, te ir pēļķi, te ir kaut kāds tehnumi jopsēt kaut kas arī. Te viss tek ūdens, te pēļķi, te netiek ūdens, es tur ir pavājumi. Te pusē tikai baļķi tek. Pievēlēju vēršu nekārši un pro, apsēdus. Sāks gāsts. Ārprāts. Kas tev tas ir? Filmēšana. Es skatos, ko kur... tu filmē? To... 4 dienas nav vakars. 24 bez asbest loksnes. Nopiek depo. 5,89. Transports nebija. Transports nebija, depo solīja tikai šodien ceturtdien, jā, solīja sestdienas vakar. Aizbaudz kuršiem, nopirkt tur tās, tur skaita plats, tur 4 ir lētāk. Cementu šķunītī. Tiek cementu 5 loksnes, 5 maijas pa vītu redzēt. Varbūt, ka var redzēt te tumsā, lētā jau redzēs. Lietuvēt šito transports man izmaksāja 7 plus 5 lati, 12 lati. Šito atved, rubroidu atved. Un ko vēl notved? Ā, vēl es pie mājām atved vēl 2 loksnes atved. 2, nu pradiši. Tā. Šeit tā īpaši nekas nesanāt darīt. Ā. Okei, šitās. 8 milimetrīgais. 7,25 kuršos. Un te viens stepsienai vienkārši vajag augšā uzlikt stepsienai. Augšu pusi, apušā dēļ saliks. Te būs malka būs, bet no augšā tur līdz augšā nekrāmies. Tā lai tad šāds viņš tev apnā... Nesmird pēc malkas vienkārši šitā šķunīt. Tā. Rubroids. Nezinu, kaut kādu jūsīgu rubroidu nopirku. Jā, labi ir.
15 metri. Nu, un. Un tā šodien ļoti kārtīgi lī. Redzēs, kā būs. Tas pa skaistu skaistu. Pelēks, skaisti pelēks. Vienkārši pasakai. Sestdien vakars. Tik daudz uzlikts. Otrā pusē. Tālēsam. Vairāk pa pusi. Tā būs grūti. Viņš iet laiks iet uz Es vienkārši drusku papilmēju to apkārt skatu. Padarāv, jā. Nu. Pusstundiņ. Un jums būs pabeigts, vai ne? Davai, stopē. Tipsnes Julijs. Tā. 36 kvadrātmetri. Jumta. Ir gatavs. Ir gatavs. Un tā. 8 vakarā. Viņš pastrādāja. Gaidāmas lietas. Pa nedēļas beigās. Un nakti nedēļa. Varēs vispār pastrādāt. Normāli zem jumta. Vecais šķūnīts. Nustāvējis. 60 gadus. Pirmdiena. Kārt numērī. Tā. Uztaisījām šo. Šķūnīšu puses sienu. Gaisa. Gaisa nespīd. Kur redzēt? Tie tā apmēram. Ņem pūlētu. Lūdziņiem. Ar šķirpiņām. Te būs šķūnīšu turp. Te mēs atlasījām visu sudīgākos dēļus. Ar cormiem. Kaut ko vien tur. Sudījums atsījājām un pielikām. Šitā sienē. Tur jaukšā jaustājas. Viss būs. Un tā ritā ir. Darbiņš ir. To būs uztaisīt visu. Varbūt paspēšu visu uztaisīt. Jā, varbūt paspēs. Parīt. Šitos sienu saisīs. Visu. Vēl tālāk tad durs taisīsim. Divas durs jau stāsts. Divas durs jau stāsts. Vienu slēdzam. Un vēl tas augšā. Tas tur trīs turīts jau stāsts.
Tā viss baigi latviši. Tā baigi latviši. Tā. Vakar uztaisīšu šo sieniņu. Ir var teikt rīts. Rīts nebūt tādi. Pūk 10 pūkstāns ir. Tātad mēs šeit būs sturīts vienogriežu. Fleks te tā, lai būtu foršu nulēst lejā. Nu, es tā laidu. Nu, tā es darīju. Ko darīs? Tā, jumtiņš te tā. Viss ir forši. Normāli. Te loks ir iekšā ir. Tev ne, augšā tev tas jāstājas. Šodien neešu tā stīsta dēlu. Citu dienu. Un tur. Tur jātājas. Tā, tevi. Vien, divas durvis būs. Divas telpas, pārklīst pusēm. Vienam būs malka, vienam būs instruments. Lais. Tāpēc vien taisīm. Šķirpiņām. Viss tās labi. Logs gan ir tirs. Tā, dienas beigas. Ej, augšējais gals. Trīs turis. Šodien viņa mocīja. Kaut kas ārprāts. Stūrs izzāģēja. Tad betons bija no zaļa. Ielikt papīt. Viss no kirī. Šeit. Arī. Izzāģē. Var viss tu namā skaisti pili. Tā te viss novalc. Ā, tu viss savalc. Izvalc ārā. Salai. Viss. Tā izstās tur. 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 Spīd vēl bišķi. Tā vēl spīd. Tā ir nāma. Tā, 19. Tā, uztaisīšu tu pusīti. Šeit ir reikas. Vaktas, es vēl uzliku pelīšu. Šķirpiņām. Šeit ir vietas, lai... Nu, viss tur ir cilvēks un beidz. Tā. Piepatinēju divus grīdu. Pēc tam uzvilkšu. Pēdējā jau uzvilku pavīdu rītā. Tā apmēram. Tas šķīvs uz laimu saplēs. Tas uz laimu. Un tā. Tā, sestdiena. Uztaisīju šo pusīti uztaisīju. Tu stūrīt. Un tā, te jāpabeidz šis gabaliņš. Tas bīts, tas stūrīts un tas stūrīts. Četri stūrīši un durs jāuztais. Divas durs jāuztais. Tad, vēl šodien iebetinēju to pēdējo gabaliņu iekšā. Materiāls ar tā. Tad es mazās čurtiņu, kas tur tie dēlīši ir tā. Nekāds, nu, 20 dēls. Un te vēl 4, nu, 25 dēls rupinēt. Bet tā viss ir diezgan tāda, tā kā virsējā, tāda šāda. Es zinu, durbs varbūt citu matrālu staisīšu. Un, varbūt to starpsienu arī no dēļiem staisīs. Tad dēļiem es šo starpsienu uzsities, tā sīniņu uzsities. Nu, redzēs. Tā, pirmdiena. Šeit tagad 22. jūlijas. Tā. Es apkaudz uz vienu roku. Tā kaudz viss ies šeit pildīt. Te līdzi, lai būtu viss normāli. Mējām tā kā šeit. Šodien atšķirdīja jāuztājas. Betons ir sacietējis.
tikai normāli. Vai tāds ir sacietējis. Es gadu uzrakstīju. Lai zinātu, kurā gadā nebūtu jāstrīdās. Un tā. Tas mums te ir. Tie dēlīši. Varbūt cienē izmantosim. Šitā es cienē izmantosim. Bet to. Bet šito. Stūbris te. Uz ar pabeidz. Pielikt stapsīnu. Vai skaidri. Tā. Vakar no veceniem dēļiem. Trīs dēļiem uzēsim vienu duru. Jaustais, otru duru jaustais. Es visu noslīpēju, tur stāvu, kalā dēls. Tad sienu uztaisīt ir. Vaļā dēļas, neko vakar. Un tā šodien plāns ir uztaisīt otru duru, jo dēļa sagatavot ir veidēli pielikt klāt. Un kori būs jāpieliek klāt šodien. Un te jaustais vienā jaustais forma, varbūt iebetinies šito slieks. Varbūt paspēs, varbūt nepaspēs. Lai jau līdz vakaram, ja to darīs, varbūt paspēs. Un tā. Un tur baukšā būs jaustais tāda maz dēlīte jāuzliek tā uz priekšu jāuzliek tā. Tā pieši lai nāk ārā. Un tā. Jo. Un es muļķību izrieku, kad šito nevajadzēja griezt. Vai arī atstāt vienkārši. Bet nu labi ir. Es domāju, ka būs vienā līmenī ar šito. Viņš nāk ārā 5 mm. Un nevajadzēja neko. Nezinu, ka pēc iedomājies, ka vienā līmenī būs. Ko man bija parāds. Un tā. Tā, uztaisīju otrās, tur visu uztaisīju. Iepratinēšu to. Tā, te es nepabeidšu pusē, bet nu. Uzsvit. Atvedu dzelžus. Uzsvit veidēlu. Nusitu. Jā, bet tas. Baigā miglu, baigā miglu. Vai kur uzsit. Tas kāda migliņa ir. Super migliņa. O, tur deviņa stāvina. Tas kādā migla. Tā, kori. Tā līdz gadījumā lietas līst, lai tur nekas nepil. Tā, ceturtdiena. Es tā pusdienu pastrādāju. Te tāda krāsiņa. Oranža. Ahagoni. Te. Tas būs tikai durs, bet sienas būs šitās dzeltens. Te neko neašķirot, bet nu, te var dzeltens. Tas ir dzeltens. Un tas ir tāds. Tas ir dzeltens. Nu, kur te jau ir te? Bet nevar redzēt fotokamerā. Un atšķirās tur ļoti nosacīt. Viņš košāks, par bīstnībā košāks ir dzīvē košāks nekā ekrānā manā mobilā fitajā fotoprātā. O tā. Ka, nu, var teikt, nu, bišķi tumš košāk bišķi ir. Tā kā, nu, tāda iecerē. Es negribu tumš sarkantēsi. Varbūt, ka vajag tumš sarkantēsi. Nē, es domāju, ka nevajag. Nē. Lai tā būtu. Smuk iztīsies kāda vaina. Tā, šodien pabeidz visu tās maliņas, kur te pusē reidē pielika. Pielika kaut šo. Viss pielika, viss ir. Un viss. Tā. Tā, sestdien. Pēdējā diena. Uztaisīju pakāpienus, saliek atslēgas, tāds ir kaut durvis maliņa, tas vēl jauktais. Tur bija bišķi puktīti, tāda maliņa. Tur arī vēl sakarni jauztais, un tu uztaisīsi cilvēks te viens.
Un te nolozēts viss ar dzelteni. Šitā. Loks tas tīrs. Taistā. Vakars dzīves, cik kāds dzīves skaists. Vakars zalē norītējis. Un rīz. Un taistās. Visi gatavs.